Labdien! Mani sauc Luīza, un jau vairāku gadu gājumā mani vienmēr ir nomācis viens jautājums. Kāda ir mana loma šajā sabiedrībā? Dzīves gaitā ir nācies uzklausīt viedokļus no malas par to, kas man būtu vai nebūtu jādara. Kāpēc citiem ir viedoklis par to, kā es izvēlos dzīvot savu dzīvi? Šajā audio stāstā varēsiet dzirdēt dažādu personu viedokļus par to, kāda ir sievietes loma mūsdienu sabiedrībā. Audio stāstā uz jautājumiem atbildēs Latvijas Universitātes dekāne un ordinēta mācītāja Dace Balode, Svētā Gregora izglītības centra priekšsēdētājs un mācītājs Raimunds Mežiņš, politiķis un 14. Saeimas deputāts Raivis Dzintars, komunikācijas zinātnes studente Anželika Litvinoviča un satura veidotāja, kā arī seksīstēla darbiniece Elīza Kupča. Šos cilvēkus izvēlējos audio stāstam, jo savā starpā viņu viedokļi krasi atšķiras, un viņi pārstāv dažādas ideoloģijas. Kāds jūsuprāt ir sieviešu un vīriešu īpatsvars jūsu pārstāvētajā profesijā, un kāpēc tā ir jūsuprāt? Universitātē ir diezgan līdzīgas tās sieviešu un vīriešu daļas. Ir vairāk sievietes, ar ko tas ir saistīts, varbūt tādēļ, ka mēs redzam kopumā varbūt tādu sieviešu pārsvaru sociālajās un humanitārajās zinātnēs. Satura veidošanā noteikti, man liekas, īstenībā abi vīrieši tagad, man liekas, ir sākuši taisīt visus tos podkastus, Alfa Mēlu un tā tālāk, bet man liekas abi. Ja mēs skatāmies kaut vai Saeimas deputātu sastāvu, ja mēs skatāmies ministra kabineta sastāvu, politika laikam ir starp tām profesijām, kas vēsturiski, kurā aktīvāk ir bijuši vīrieši. Man liekas, ka tā stereotipiski par vīriešu īpašībām bieži vien tiek uzskatītas tādas valdīšanas lietas, cīnīšanās lietas, bet tas, protams, mūsdienās mainās un ļoti būtiski ir uzsvērt, ka Latvijas parlamentā un Latvijas politikā salīdzinājumā ar daudzām arī Eiropas valstīm un demokrātiskām valstīm sieviešu īpatsvars ir liels. Mācītājs Raimunds Mežiņš atkal uzsver to, ka viņa darbā vairāk ir sievietes kolektīvā, bet viņš pats vēlētos, ka galva baznīcas draudzē ir vīrietis, bet tā ir sieviete tikai tāpēc, ka vīrietim nav laika šim darba pienākumam. Man ir 2 kolēģi citi mācītāji vīrieši, bet, teiksim, draudzes padomē mēs esam pusi uz pusi. Tad, kad es Dacei uzdevu jautājumu par to, kāda ir sievietes loma mūsdienu sabiedrībā, viņa atbildēja ar to, kāpēc mēs nejautājam vīriešiem šo jautājumu, jo mēs vienmēr diskutējam par to, kāda tad ir sievietes loma, un vienmēr sieviete ir tā kā zem lupas, un viņa tiek apskatīta, aprunāta, bet par vīrieti mēs nerunājam tāpat, kā mēs runājam par sievietēm. Kāda pēc jūsu domām ir sievietes loma mūsdienu sabiedrībā? Manuprāt, sievietes loma tagad sabiedrībā ir dzīvot savu dzīvi. Tāpēc, ka tas viss, man liekas, ir vienmēr bijis ap to, ka sieviete ir vairāk kā aksesuārs vīrietim, bet, man liekas, mēs esam jau izauguši līdz tam, ka sieviete ir diezgan pašpietiekamā. Pirmais, kas man nāk prātā, ka vismaz kā vajadzētu būt, ka sievietes loma ir tāda, kāda viņa to izvēlas. Man šķiet, ka nevienam un it īpaši politiķiem nevajadzētu kaut kā normatīvi noteikt, kāda būs sievietes loma. Man šķiet, ka demokrātiskas sabiedrības būtība ir tieši tas, ka cilvēkiem tiek piedāvāta izvēles brīvība. Un ja kaut kas ir jāmēģina politiķiem, tad mums jāmēģina šī izvēles brīvība nodrošināt. Jā, mums var būt savas vērtības, piemēram, kā manai partijai, kā pietiekami konservatīvai partijai, ģimeniskās vērtības, demogrāfija, tātad arī dzimstības pieaugums, tā ir viena vērtība, bet te noteikti ir jābūt sabalansētām ar citām vērtībām, citām demokrātiskām vērtībām. Es jebkurā gadījumā izēju no tāda, kā man liekas, konservatīvā bibliskā skatījuma. Pēc būtības vīrietim pats galvenais, ko Dievs ir iedevis, ir vaigas sviedros maizi pelnīt, un sievietei tas lāsts bija sāpēs dzemdē.
Respektīvi, vīrietim ir tas darba jautājums, aizstāvības jautājums, tas ir valsts gadījumā, ģimenes gadījumā un tā tālāk aizstāvēt, iestāties, būt, cīnīties, pastāvēt. Un sievietē savukārt ir, tā kā pamat galvenais ir turpināt šo nāciju, respektīvi, kopa attiecībās vīrietis sievieti vairojas un sievieti dzemdē, lai būtu tie bērni nākotnē. Vai tavuprāt tas ir pieņemami, ka sieviete savu karjeru nostāda kā prioritāti un izvēlas, piemēram, neveidot ģimeni? Tieši tā, es teiktu, ka tur vienalga, kuram dzimumam tas būtu, tas pieder pie cilvēka brīvības darīt tā, jo mēs justos šausmīgi nelaimīgi, ja mums kāds teiktu, ne, to mēs tā nedrīkstam brīvi izšķirt. Es domāju, ka pats galvenais ir neuzmākties tām sievietēm ar kaut kādām savām idejām par to, kā pareizi ir jādzīvo dzīve. Un es vispār abrīnoju, ka šādas lietas vispār tiek padarītas, tā kā tiek ļoti, ļoti politizētas. Satura veidotāja Elīze pati vēlas kādreiz savu ģimeni un labprāt paliktu mājās ar šiem bērniem, kamēr viņi vēl ir pavisam maziņi. Man pašai personīgi gribas ģimeni, bet zinu ļoti daudz cilvēkus, kuriem tā kā negribās, un viņi ir gatavi tā kā dzīvē strādāt, un viņi to mīl. Un ja viņi to mīl, kāpēc gan nē? Es kā Latvijas pilsonis, es priecājos, kad es dzirdu mazu bērnu smieklus rotaļu laukumos sabiedrībā, tāpēc, ka tas man liek domāt par to, ka mūsu valsts turpināsies. Tāpat laikā man ir svarīgi, kā Latvijas patriotam, kā šīs sabiedrības patriotam, aizstāvēt ikvienu Latvijas pilsoni arī to, kas izdara citu izvēli. Gribētu teikt tā, ka šeit ir jāatrod līdzsvars starp tādas man tīkamās izvēles popularizēšanu, jo es gribu popularizēt un to, ka veidot kuplas ģimenes ir skaisti un ka tā ir vērtība, lai Latvija turpinātos. Bet ir atšķirības starp popularizēšanu un uzspiešanu, un tā ir man svarīga robeža. Jā, popularizēšanai, bet ne uzspiešanai. Ja cilvēks izdara savu brīvu izvēli un vēlas dzīvot bez bērniem, man nav tiesība pateikt, ka šī izvēle ir sliktāka, nepieņemamāka, nepareizāka nekā tā izvēle, kuras izdarījis es vai mana ģimene. Mācītājs Raimunds Mežiņš uzsver to, ka, lai arī ko sieviete savas dzīves laikā izdarītu, viņa nekad nejutīsies piepildīta, ja viņai nebūs bērnu un ģimenes. Man tas ir pieņemami, ja sieviete to tā grib darīt, bet es tā kā mācītājs un vēl viena profesija, man ir sociālais darbinieks un kā dvēseļkopējs savā ziņā, es vienkārši zinu, tas būs nākamais dvēseļkopšanas terapijas vai kas jautājums, kur atnāk sieviete un saka, es nejūtos piepildīt, man dzīvē nav piepildījumi, vēl kaut kas. Tas nav tikai par sievietēm, ka viņas nāk un čīkst, vīrieši tāpat par citiem jautājumiem. Bet tas stāsts ir par to, ka man ir pārliecība, un to es atrodu, kā es redzu to Bībelē un rakstos, ka tam nebūs tas visdziļākais piepildījums. Viņš nevar aizsniegt to, ko Dievs tā kā pie cilvēka, man liekas, ir paredzējis. Feminisms pilda mūsdienu sabiedrībā un vai tā idejas ir ietekmējušas? Neapšaubāmies vispār visi mūs sākot no tiesībām paņemt bērnkopšanas atvaļinājumus un tam līdzīgi. Visas šīs te, kas ir, kur sievietes ir iestājušās par sieviešu tiesībām, ir iestājušās par izglītību. Vispār, sākot no izglītības, beidzot ar dalību politikā, tas ir ļoti lielā mērā sieviešu kustības un feminismu darbības augsts. Šis feminismu vilnis mums pat nebija īsti kā vajadzīgs. Atradāmies citā pozīcijā 90. gados. Un tāpēc, man liekas, šeit tā neizjūt vai nenovērtē to feminisma darbības rezultātu. Un es teiktu tā, ka ļoti daudz, kur feminisms dzīvo, mēs pat nenojaušam, ka tas kaut kur sācies ar kādā sieviešu kustībā. Mums liekas, tā jau vienmēr ir bijis, tā tas ir. Saka, kaut vai sieviešu izglītība un tam līdzīgs liekas, ka tik pašsaprotami, tik dabiski. Bet 100 gadus atpakaļ tas nebija nekas pašsaprotams un nekas dabisks. Žurnālistikas studentā Anželika atzīst to, ka feminisms viņas prāt ir par mums visiem, par katru no mums un ne tikai par sievietēm. Man tik ļoti vienkārši kaitina tas, ka cilvēki kaut kā izkropļo to feminisma jēdzienu kā tādu
Un tādēļ es uzskatu, ka tas ir jāmaina un tas, ka tas viss, kas mums tagad ir, tās iespējas un tas, ka mēs dzīvojam demokrātiskā valstī, kur mēs tiešām tiecamies uz dzimumu vienlīdzību pilnīgi visās jomās, un mēs tiešām ieguldamies tajā, ka tas ir tik nenormāli svarīgi, un es nevaru iedomāties, kā mēs varētu dzīvot bez tā. Pēc mācītāja Raimonda domām uz mūsu sabiedrību lielāku iespaidu ir atstājuši padomju laiki, pēckara laiks. Un, man liekas, tas ir atstājis lielāku ietekmi Latvijas sabiedrībā tādā sieviešu dominancē nekā feminisms, kas, teiksim, atnāk no rietumiem, jo mums jau viņš tā atnāca tikai 90. gados, un tad jau tur pretīm bija padomju sieviete, kas visu var. Un, man liekas, tas atstājis lielāku iespaidu. Es joprojām uzskatu, ka Latvijā ir ļoti labi sabalansēts, gan profesijās, gan kur vīrieši, sievietes. Es vēl projām ļoti daudz, kur redzu tik brīnišķīgi sievietes, kuras ir sievišķīgas un kuras grib veidot attiecības ar vīriešiem un kurām par katru galveno cenu nav kaut ko kā sievietei pierādīt. Bet ka tas var iet smuki tādā balansā un kad ir vīrieši, kas uzņemās vīriešu lomas un sievietes, kas sieviešu lomas. Man liekas, ka šobrīd vispār ir tāds ļoti citādais feminisms, nekā tas bija domāts. Tas feminisms bija domāts, ka mums ir vienādas tiesības, bet tagad tas ir vairāk par to, ka ko es īstenībā neatbalstu, ka sieviete ir pat vēl labāka nekā vīrietis. Jā, es personīgi uzskatu tā, bet man liekas, ja mēs gribam tomēr tās vienlīdzīgās tiesības, tad tas nebūtu ok, bet tas ir ietekmējis to, ka daudzas sievietes pelna daudz vairāk, ir pārsvarā darba vietās vairāk nav tas, ka vīrietis pelna vairāk un sieviete pelna mazāk. Sieviete var izvēlēties, kādu karjeru viņa grib. Jebkuru labu ideju var sabojāt, un jebkurā ideoloģijā, ja izpildījums ir labs, tad tas dod sabiedrībai kaut kādu pienesumu. To pašu es varu teikt par feminismu izpildījumu tādā pieņemamā veidā. Vai tavuprāt, sievietēm ir jābūt līdzvērtīgām tiesībām kā vīrietim? Kā piemēram, karjerā, izglītībā, ģimenē, darbā apmaksā, šajās sfērās, kur varbūt ir tā nevienlīdzība? Dzimumu līdzvērtība, tas nekad nav vienkārši tāds dots, tāds status quo, pat tur, kur viņš tā kā liekas ir sasniegts. Bet visu laiku ir faktiski jādara kaut kas, lai to līdzvērtību noturētu. Savukārt Anželika uzsver to, ka aiz aizvērtām durvīm notiek tas, ka sievietes, piemēram, nepieņem darbā, tāpēc, ka agri vai vēlu daļa no viņām gribēs ģimeni un tad ies dekrētā, un tas nav izdevīgi uzņēmējiem. Un tāpēc viņi jau atsaka šīm sievietēm, pat nedodot viņām iespēju sevi pierādīt darba jomā. Vai tie ir tikai vārdi, vai reāli tam seko kaut kāda darbība un izpratne par to, kā panākt to, piemēram, vienlīdzīgu atalgojumu par vienādiem darbiem, un kā izskaust tās diskriminācijas formas, kuras nav tik acīm redzamas. Ar to domu, ka ja sieviete var iznest to atbildību, kas ir uzticēta. Piemēram, baznīcā arī ir ļoti daudz visādas, piemēram, situācijas, kuras ir cilvēciski stresainas, un vīrietis vairāk tomēr spēj nekā sievietes. Tas ir tīri no psiholoģijas un fizioloģijas saglabāt, teiksim, kaut kādu neitrālāku nostāju kaut kādos jautājumos. Mēs zinām, sabiedrībā tie stereotipi, ka sieviešu kolektīvos vairāk ir intrigas un ņemšanās un tā tālāk. Un baznīca, piemēram, ir viens diezgan liels, tomēr daudz lielākā daļa sievietes tur. Tad tomēr es arī redzētu, ka tur vadītājs, piemēram, ir vīrietis, jo viņš spēja ar, pēc fizioloģijas un psiholoģijas noturēt kaut kādu vēsāku prātu un neiejaukties nevajadzīgās kaut kādās intrigās un ņemšanos. Jā, noteikti, jo man liekas, ka tad, kad mēs esam vienlīdzīgi, tad ir tas zelta tas viducītis. Jo arī, ja mēs kā sievietes paliksim kad tikai sievietēm ir tiesības un vīriešiem nav tiesību, atkal būs tā cita noprasētā dzimums un būs grūti veidot ģimenes. Politiķis Raivis Dzintars uzsver to, ka visiem ir jābūt pilnīgi vienādām iespējām, tomēr mēs nevaram garantēt vienādu rezultātu. Es tādā ziņā esmu laikam klasiski labējāk viedokļu pārstāvis, ka
ne tikai šajā jautājumā, bet katram sabiedrības loceklim ir jābūt vienādām iespējām, bet mums nevajag mēģināt pēc kaut kādām iedomātām pazīmēm, piemēram, dzimuma izlīdzināt rezultātu. Iedomājieties, cik daudz šī pasaule, šī sabiedrība, vīrietis arī pazaudētu, ja nebūtu šīs inteliģentās, patstāvīgās, gudrās sievietes ar līdzvērtīgi cilvēki, līdzvērtīgi partneri, ar ko kopā kaut ko darīt, veikt, veidot. Es ļoti ceru, ka šis audiostāsts varbūt kādai meitenei, pusaudzei sievietei spēj sniegt atbildi varbūt uz jautājumiem, kas viņai radušies par sevi, par savu lomu un pienākumiem. Nevienam nav tiesības mani nosodīt par to, ko es vēlos darīt ar savu dzīvi, jo tas ir mans lēmums.